Viac pro gol. Ivan Slupiano. Ivan Slupiano s Izmantova. Lielisko. Kristapa Blanka. Piespēli un būs savus tenītos vārtus. Šajā čempionātā izvirkot skoto futbolistu svādībā. Vinkus. Divi. Viac. Lokti kveiksmīga maiņa. Iznāca Grigančukam. Zināja viņš, kuru pietaupīt un cik ilgi pietaupīt. 81. vai varbūt jau 82. minūtē Juris Žigajels izvirza vadībā futbola klubu Ventspils. Dedals aiziet no Tarasova. Iespējas atlaukumā. Tiniec līdz rimkos! Lieliski nospēlēja gan Dedals, gan pieredzējušais Vits Rimkos. 9. vārti viņa šajā čempionātā. Un 2-1 Ventspils izvirzās vadībā. Neatvairāms Vita Rimka sitiens ar galvu. Amāligam nekādu. Gan negaidīja sitiens, neveiksmīgi spēlē Vārtsargs un Kristaps Grebijs gūs savus 22. vārtus šajā čempionātā. Nesekmīgi nospēlē Baltkrievu Vārtsargs, jā, viņš atvairīja bumbu, bet atvairīja sev tieši priekšā, tieši pa sitienam Kristapam Grebim un šādas dāvanas Kristaps Grebis prot pieņemt. Bīstam piespēles vodlaukumā. Žigajevs, nu jāsīt. 2-1. Juris Žigajevs precīzi tālajā apakšējā stūrī. Jurijam Žigajevam 8. vārti šajā čempionātā. Un spēle iegūst jaunu intrigu. Diskutējams, apstrīdams, Kristapa Grebija noraidīts. Liepājas metalūks izvirzās vadībā. Lielisks sitiens Andrija Prohorenkova izpildījumā. Bomba ielidos konto komandas vārtos. 8. minūtē Liepājas metalūks izvirzās vadībā. Prohorenkovs būs savus 4. vārtus šajā čempionātā. Dašvili kļūdās. Rakels apsteidz Vārtsargu. Hat-trick. 3 gūti vārti Denisam Rakelim. Eleganti. Augstasinīgi un precīzi. 6-1. Viens pret nulli, Butriks.
izdarīja sitienu. Atklāt sakot, es pat īsti nesapratu, kādā veidā bumbu ielidoja vārtos. Viegls sitiens. Spole aizskrēja neskapēc uz to pašu stūri, kuru piesedza spēlētāju Mūrisu.